Kopš aprīļa līdz pat septembra beigām ik otrdienas pēcpusdienu orientēšanās sporta cienītāji pulcējas sacensību seriāla Madonas kausi, ko jau tradicionāli organizē orientēšanās klubs Arona. Šogad sacensības notiek 22 kārtās un ikreiz citā vietā. Te sastopami gan bērni, gan seniori, kam jau krietni pāri 70. Šogad gandrīz visās kārtās ir bijis virs 100 un ir lielākais daudzums 140 dalībnieki, kas startējuši vienā reizē. Un tā kopumā vērtējot Latvijas mērogos, tas ir nu, ļoti apmeklēts pasākums. Nu, protams, ir Rīga, kur ir miljons iedzīvotāju, kur ir nedaudz vairāk dalībnieku, bet priekš Madonas noteikti skaits ir ļoti liels. Sacensībās kuplāk pārstāvēts ir Madonas novads, taču regulāri šeit startē arī orientieristi no Jēkabpils, Pļaviņām, Cesvainas, Ērgļiem un Rīgas. Man tas sākās pašam kaut kādām klasē 8. 9., kad mums bija turismu pulciņš un pēc tam aizgāja orientēšanās. Un tas tā ir iekritis, kad Madonas kausos mēs startējām jau toreiz, kad es jau skolā gāju. Pēc tam bija Rīgas periods, bet toreiz, kad atgriezāmies pirms kādiem gadiem astaņiem, mēs faktiski cenšamies katru otrdienu būt. Kaus var dalībnieki motivācija katram ir sava, taču visus vieno vēlme būt saskaņā ar dabu, piekopjot veselīgu un aktīvu dzīvesveidu. Vasaras laikā nu, neskriet mežā, tas ir ļoti liels grēks, jo man nesanāk tik daudz skriet. Tāpat vien es nevaru motivēt sevi, bet skriet pa punktiem, to es varu. Tā nav tikai plika skriešana. Tiem, kuriem nepatīk tikai skriet, tie var izvēlēties orientēšanos, jo tur ir jādomā par kartu un nav tik ļoti jādomā par to, cik grūti ir skriet. Tad tie kilometri salasās paši par sevi. Kā stāsta Elīna, vasarē ļoti aktīvs laiks, kad vismaz reizi nedēļā tiek startēts kādās sacensībās. Tā labā sajūta pēc fiziskās aktivitātes. Tie, kuri kaut ko nodarbojās fiziski, tie endorfīni, kas izdalās pēc sporta, tie ir tie, kas tā kā, jā, es gribu to sajūt atkal. Un svaigs gaiss un tā sajūta, ka tu attīries, izsvīstot kaut vai. Tas ir tas, kas liek celties un iet. Orientēšanās nepārprotami ir Elīnas ģimenes sporta un dzīvesveids. Kamēr viņa pieskata mazuli un gaida savu kārtu startam, no trases, kas šoreiz izveidota Kalnainajā Gaiziņa apkaimē, atgriežas arī vīrs. Pietiesam skarbi, kā jau. Vidzemes vidienē ļoti džungļains vispār apvidus un kalnains. Punkti bija pāris vietās, varbūt es kļūdījos dēļ neuzmanības, un varbūt, bet kopumā ļoti labi. Andris Jubelis ir viens no spēcīgākajiem Latvijas orientieristiem. Pērn startējot pasaules čempionātā vien nedaudz pietrūka līdz izvirzītajam mērķim iekļūt pasaules top 30-niekā. Kā stāsta sacensību organizatori, šeit itin bieži sastopami patiešām augstas klases sportisti, tostarp novadnieki Una Arama, Jānis Baunis un Mārtiņš Sirmais. Protams, šīs sacensības viņiem vairāk kā treniņš. Un pārējie cilvēki noteikti brauc atpūsties un lai saglabātu savu veselību. Jo liela daļa neskrien pēc rezultāta, bet skrien priekš sevis. Orientēšanās sports vispār, man liekas, ir tautas sports. Viņš ir populārākais bijis. Man liekas, paši Stromberg savu laiku pārspēja, ka Strombergs bija tur olimpiskais čempions divkārtējs, bet par gadu sporta veidu atzina orientēšanās sporta. Dalībnieki, kuri piedalījušies vismaz 13 kārtās, piedalīsies balvu izlozē sezonas noslēguma sacensībās. Taču savam priekam var startēt kaut vienu reizi. Šo iespēju izmanto arī Guna un Arnis, kas atbraukuši atvaļinājumā no Briseles. Jau 10 gadus orientējamies arī ārpus Latvijas, bet katru reizi, kad atbraucam, mēģinam vismaz vienreiz atbraukt. Šo pusi un paorientēties te arī. Sen nav skriedzis, gan jau brikšņi ir gana. Nu, pats kalns rada kaut kādu, zinām, grūtības pakāpi. Noteikti jāskrien augšā lejā, būs vairākas reizes, bet tā visumā, es domāju, nav. Ir daudz sliktākas vietas, kur skriet. Ar to Arnis domāja citviet pasaules trasē sastopamās mežozīšu un aveņu audzis, kas manām apgrūtina skriešanu, taču vērtējot orientēšanās sportu Latvijā, vērtējums ir visnotaļ pozitīvs. Latvijā tas ir daudz populārāk nekā citās valstīs. Tas ir attīstīts tādā līmenī, kas tiešām ir salīdzinoši ļoti, ļoti augsts. Un līdz ar to Latviju orientēties ir daudz lielāka bauda. Braucot uz sacensībām arī šeit Madonā, es skaidri zināms, ka organizatori būs darījuši visu iespējamo, lai viss būtu sagatavots priekš dalībniekiem vislabākajā līmenī. Par kvalitātu orientēšanās klubā Arona rīkotajos mačos rūpi jau vairāk kā 15 gadus tur Gunārs Īkaunieks. Šogad apri 30, koš Gunārs nodarbojas ar šo sporta veidu un veiksmīgi to iedzīvinājis arī Madonā. Ja arī tu esi gatavs ar karti, kompasu un uzņēmību doties trasē, pievienojies nākamajai kārtai, kas 16. Augustā notiks Kalsnavas pagasta Jāņkalna trasē.